Re, viss ēters ir te! Jā, un šobrīd uz sarunu mums pievienojas NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, viens no Krievijas puses izteikumiem, kas satrauc noteikti daudzus, proti Krievijas prezidents vakar, Vladimirs Putins, tad paziņoja, dev pavēli izsludināt Krievijas atturēšanas spēkos, kodola spēkos, tātad šo gatavības, paaugstināt gatavību, īpaši kaujas režīmu. Kā jūs teiktu, nu, ir dažādi viedokļi, kā jūs teiktu, kā šī pavēle uztverama? Nu, kā uztveram? Es domāju, mierīgi tas nozīmē, ka ukraiņiem veicas labi, jo nu, tas bija skaidrs jau no paša sākuma, ka, nu, teiksim, principā pieņemot šādu lēmumu, iet ar šādu uzbrukumu iekšā Ukrainā, ja Ukrainai veiksies, tad Krievija vienā brīdī noteikti sāks žodzināt savus kodolieročus. Un kā mēs redzam, Ukrainai tiešām veicās, viņi pārsteiguši ne tikai pasauli, bet noteikti pašu Putinu. Un tad, nu, sajūtot ar vien lielāku vājumu, viņš ir sācis šos te kodolieroģus žodzināt. Nu, līdz ar to, nu, pirmkārt, kam dēļ, lai paniku iesētu, nu, kā mēs arī došiem daudz vakar sajūtās. Un tādā veidā, nu, teiksim, piespiest gan Ukrainas, gan Rietums mainīt savas pozīcijas. Tas, kas droši vien daudzus cilvēkus dara, bažīgus ir, ja mēs atceramies vēl nedēļu atpakaļ tos notikumus, daudziem arī šķita, nu, ka tāds reāls karš droši vien nav iespējams. Nu jā, ka viņš tur draud, tur militāros spēkus ieved, bet droši vien, ka kara nebūs. Un šobrīd tāpat, nu, izskan, ka, nu jā, bet kodola kara jau droši vien nebūs. Kā jūs teikt, vai mēs te nekādas paralēles nevaram vilkt? Es teiks, būšu... Ir cilvēki, kas negaidīja, ir cilvēki, kas gaidīja. Un, nu, jūs arī varat parbaudīt manas publiskos izteikumus, es to nekādā mirklī neizslēdzu. Protams, tā nav lieta, kur tu saki, noteikti būs, bet tu ceri, ka nē. Bet tas, un arī mēs redzējām, ka NATO un ASV izlog dienas jau jāsaka trīs mēnešus vismaz iepriekš jau zināja, ka tas tā varētu būt. Līdz ar to, nu, ir avoti, uz kuriem var paļauties, un tāpēc šajā kakofonijā nevajag aizmirst, ka ir tiešām cilvēki, kas labi saprot šīs lietas. Riski ir, tā jau nav, ka viņu nav nemaz, bet es neteiktu, ka viņi būtu lieli, un tāpēc es domāju, cilvēkiem būtu jānomierinās, un pirmais, kas no tā ir jāpaņem, ka Ukraiņi ir tiešām ļoti labi nostāvējuši tās pirmās dienas. Protams, būs joprojām šodien lielas kaujas, būs atkal mēģinājumi ieņemt Kijevu ar smago tehniku, bet līdz šim tas visi bijis, nu, tā maigi izsekoties diezgan neprofesionāli no Krievijas puses. Līdz ar to varbūt pat būs vēl vairāk no šīs kodola retorikas tanī mirklī, kad ukraiņiem sāks pienākt ar vien vairāk ekipējumu, tur arī varētu būt cita dinamika. Bet, nu jā, tas ir daļa no zaudēšanas, ko mēs dabūsim, kad Krieviem šādi veidā ies. Jā, tas, ko jūs sakāt, ka labākais, ko ik viens no mums šajā brīdī var darīt, vienkārši necelt paniku, saglabāt mieru. Jā. Bet ņemot vērā to, ka, kā jūs minējāt, tātad, tas liecina par Ukrainas tādu spēku šajā situācijā, vai kaut kādā ziņā varētu to skaidrot arī tā, ka, nu, iespējams, tas ir Putina režīma vai viņa paša tādi, nu, pēdējie metri valdīšanas laikā, vai, nu, kā to uztvers, teiksim, arī viņa vietājā sabiedrība? Nu, redzēsim. Tas, ka viņi ir ārkārtīgi satraukti par sabiedrības iekšējo attieksmi, tas ir pilnīgi skaidrs. Tas, manuprāt, vienmēr bija viņa lielākais, teiksim, ahilēja papēdis, jo Krievija tautai paskaidrot, ka viņi, nu, tādā veidā, kā viņi to tagad dara, uzbruks un nogalinās ukraiņus, nu, man liekas, ir grūti, un tāpēc viņi arī mēģina, nu, tā kā liekt gan rīziep, kur iespējami informācija Krievijas sabiedrībai par to, kas patiesībā notiek. Līdz ar to, jo lielāks laiks paiet, jo, nu, tā spriedze sabiedrībā aug. Protesti tiek šobrīd diezgan spēcīgi apslāpēti, bet, nu, protams, vienā mirklī tas sprādziens tur var notikt. Kad? Nu, mums grūti pateikt. Jā, tas viens jautājums droši vien ir par to, cik ilgi, cik dažāds šis scenārijs var būt attiecībā tieši uz šīs te kara darbības ilgumu, jo skaidrs, ka pat, ja, teiksim, Krievijas puse saprastu, nu, ka viņi tādā izpratnē, kā viņi biecerējuši šo karu, ir zaudējuši, nu, ka tā atkāpšanās jebkurā gadījumā nenotiktu, nu, tā ātri, jā, paziņojot, ka mums neizdevās. Līdz ar to potenciāli, kā jūs teiktu, tas ir mēnešu jautājums, tas ir nedēļu jautājums? Nu, manuprāt, ātri šo te var izbeigt tikai krievu tautu.
Citos scenārijos, nu, cik Putins varētu iziet ārā no situācijas, nu, saglabājot seju un, nu, kā viņš cer, droši vien, saglabājot amatu, nu, es tur daudz neredzu. Jo, nu, viņam vajag kaut kādu uzvaru. Nu, Ukraiņa šobrīd sajūtot, ka, nu, viņi var turēties un tā tālāk, jau ir paziņojumi. Ka, nu, un tas arī loģiski, viņi teiks, mēs esam varam piekrast situācijai, kurā viss atgriežas, nu, tā kā bija pirms šī te iebrukuma. Varbūt, ja viņi pat nepaprasītu Lugansku un Doņecku atpakaļ. Un tas ir arī loģiski, ko viņi atdos visu to, kas tagad iekarots un pateiks, jā, mēs tam visam piekrītam. Tā, protams, nevar būt. Līdz ar to, manuprāt, Kremlis ir diezgan, nu, tādā šaurā situācijā, kurā veiksmīgi pabeigt šo te šobrīd izņemot, ieņemot Kijevu, ieliekot savu kontrolētu valdību marionešu, un pat tad tas viņiem, nu, teiksim, kontroli par Ukrainu nedos. Tā kā, nu, viņiem tās situācijas turklāt neaizmirsīsim. Viņu resursi strauji sāk samazināties. Sankcijas, arī tur tā visas karadarbības. Savukārt Ukraiņiem šobrīd tie resursi sāk nākt klāt. Līdz ar to tā dinamika nav Kremlim labvēlīga. Tā kā, skatīsimies. Jā, es, nu, pat pieminēju tieši šīs sankcijas, kas ir vērstas no Rietumvalstu puses uz tātad Krieviju, sāk, jūs minējāt tādu vārdu, bet cik, teiksim, nu, tādā ilgā, tuvā nākotnē, kāds ir tas periods, kad tiešām, nu, tās sankcijas būs nostrādājušas maksimāli? Nu, maksimāli pēc vairākiem gadiem. Bet, nu, svarīgi jau arī, ko tas dod un kādu ietekmi tas atstāja. Nu, teiksim, lai veiktu šādu veidu mēroga karadarbību, visu laiku jānāk klāt rezerves daļām, jānāk klāt, teiksim, amunīcijai un tā tā. Tur ir, nu, ļoti garas loģistikas ķēdes, kas ir vajadzīgas. Tam visam vajag, nu, dažādas materiālas, visu kaut ko. Un kā izrādās, ir bijuši diezgan daudz lietas, ko viņi izmantojuši, nu, teiksim, no citas pasaules, nevis uz vietas. Un viņiem tas sāk trūkt. Līdz ar to, nu, kā vienmēr saka, diletanti runā par taktiku un operācijām, profesionāli runā par loģistiku. Un tā ir noteikti bijusi viņa ļoti vājā vieta, kā mēs redzam šajā te visās četrās līdz šīm dienās. Nu, no sākta gala ir bijis skaidrs, ka paralēli šai fiziskai karadarbībai notiek arī informatīvais un kiberapdraudējuma karš. Kā jūs teiktu, kādā stadijā tas pat laban ir, cik aktīvi mēs to varam novērot, nevaram novērot, cik būtiski tas ietekmē procesus fiziskos uz zemes? Nu, principā šobrīd abās frontēs notiek. Informatīvā frontē, manuprāt, Krievi ir zaudējuši pilnā apjomā. Turklāt viņi šobrīd cīnās par to, kas notiek Krievijas iekšienē, bet, nu, ja jūs paskatīsieties tās ziņas, kas nāk, paldies Dievam, gan drīz vairs nevar, ko viņi mēģina joprojām iestāstīt saviem Krievijas iedzīvotājiem, tas ir tā kā, nu, kā tajos Orvela romānos, balts ir melns, miers ir karš un tā tālāk. Nu, tas ir tur nonācis un, nu, cik tas ir noturams. Otra lieta, kiber, protams, Krievija uzbrūk, nu, Latvijai ne ļoti, nu, teiksim tā, profesionāli, bet, nu, kā mēs redzam, liela globālas hakeru grupas principā ir apvienojušās un padarījuši dzīvi ļoti sarežģīti arī Krievijā. Un es domāju, jo ilgāk viņi to darīs, jo grūtāk tas tur paliks un, principā, nu, arī tur tā dinamika, manuprāt, ir mainījusies. Nu, ko mēs šobrīd teiksim jums paldies par šī situācijas skaidrību. Paldies. Paldies. Sarunājāmies ar NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru. Jā.